sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Esiet sveicināti visi 1-1 skatītāji un klausītāji. Šodien man ciemos esmu uzaicinājis olimpisko čempionu Edgaru Krūmiņu. Sveiks, Edgar! Sveiki! Nu, tagad tev nav vairāk jāsaka. Tu tāds, šitāds, kur tu trenējies, tagad tev ir divi vārdi olimpiskais čempions. Jā. Kā tu esi ticis galā to? Nu, tagad pamazām tikai sāku vispār aptvert to, ko mēs esam izdarījuši, jo nu, tās pirmās divas nedēļas bija tā, ka tiešām grūti noticēt. Bet tagad, kad visu laiku jāsteigā pa visurien visur un sāc atpazīstamāks kļūt uz ielām, tad sāc aptvert to, ka nu, jā, laikam kaut kas izdarīts ir vairāk. Ok, tu sevi, tā kā sevi, tu esi basketbolists vai 3x3 basketbolists? Kā tu to var sadalīt sevi? Nu, man laikam patīk vairāk tas 3x3 streetbols, jo es jau no bērnības jau viņu spēlēju tur no ļoti, nu, no jaunības. Un viņš man tā kā vairāk patika nekā tas 5x5 basketbols. Bet labi, bet tu tomēr, nu labi, iesim, man bija... Tu esi ļoti daudz intervēts un viss jau par tevim zina, kas tur notika olimpiādā. Man pavisam cits funkcijas. Ir Edgars Krūmiņš, olimpiskais čempions, un ir piedzimis Edgars Krūmiņš, pilnīgi jauns, svaigs, nākošais olimpiskais čempions. Tad es iešu pa tavu, kā saka, karjeras trepītēm uz augšu, un es gribētu zināt, nu, arī daudz jaunie basketbolisti došiem skatīsies un gribēs zināt, kā tev karjera gāja? Nu, pastāst viens, 6 gadi tevi, tu sāc spēlēt basketbolu. Nu, kāpēc tu aizgāji uz basketbolu? 6 gadi, jā, un es pirmo reizi aizgāju tēvu līdz. Tēvs tur vācās ar saviem draugiem, tā kā Jelgavā ir tāda pirmā ģimnāzija, saucās tagad laikam tehnikuma skola, un viņi tur pa vakariem divreiz nedēļā vācās tā kā uzspēlēt. Izkustēties, un tad es vienreiz aizgāju līdz, un man tā kā iepatikās. Nu, kas tur bija? Kas tur interesanti? Es nezinu, mētāju to bumbu, kaut kā skatījos, un izdomāju to, kad... Kā mētāju bumbu? Iepatikās. Tev tad bija rociņa? Ar bija rociņa? Grūti, to es neatceros, ar bija rociņa jau nebija, bet nu, man tā kā iepatikās. Tad tēvs sāka meklēt, kur var Jelgavā... Man, nu, 6 gados sāka trenēties, jā, un te viņš atrada, jā, un tad es sākās man tās gaitas, un tas treners man bija pirmais Pēters Lagsdiņš Jelgavā. Ok, parunāsim par Jelgavu. 85. gadā tu esi piedzīmes, 86. un 87. gadā Jelgavs SCO bija čempioni. Man liekas, ka vienīgie Jelgavs vēsture Latvijas čempioni visos sporta veidos, pat nav bijuši nevienā. Jā, tu esi arī dzirdējis. Es dzirdēju, bet es zinu, ka ļoti daudz mums bija SCO zālē spēles, un ļoti daudz jaunieši, nu, jelgavnieki nāca tur skatīties, nu, viņiem tas bija. Jo Jelgavā vienmēr ir bijis basketbols, arī mans treneris Brakovskis kādreiz arī bija, un tu ar viņu gan arī došai nesaskrējies, jā? Nē, es redzēju, jo es gāju bērnībā uz Zemgales naftas spēlēm, un viņš bija treneris. Tā kā tu viņu atceries, jā? Jā. Jo varētu par to Jelgavu tomēr, zini, Jelgavā vienmēr ir bijušas tradīcijas, Kambal, Šneps, nu, es pat ļoti daudz nosaukt basketbols, kuri nākuši, ja nemaldos, Jurciņš pat, teiksim, un, teiksim, man interesē viena lieta, o, tad, kad tu sāki spēlēt, tu ļoti daudz saka, ot, es gribēju kaut ko dzīvē sasniegt, tad, kad tu biji jauns, tu gribēji kaut ko sasniegt? Vai tikai spēlēt? Nē, nu, protams, tā kā visiem bērnībā bija sapnis no NBA. Tu gribēji, tev sapnis bija NBA? Jā, no bērnībā, protams, tas man liekas, ka jebkuram bērnam, kurš sāk spēlēt basīti, ir, nu, viens sapnis. Labi, tavs viena gada vecāks Džeks tik NBA. Jā. Andris Biedriņš, jā, tu tā kā arī jaunāks. Seko, jā. Jaunāks vien gadu. Jā, gadu jaunāks. Tu viņam tā arī tā spēlē visu laiku kopā pret viņu. Un protams, kā... valdi pret Valteru. Nu, varbūt pastāst tos laikus, kā tur gāja. Nu, mums vienmēr pret viņiem gāja grūti. Mums pat ir, man liekas, ka nu, ir kādas trīs, man ir tēvam, ir saglabājušās, ir trīs spēles par Valteru basketbola skolu. O, ir vēl? Tev, jā. Ejo, klausies, tad vai kaut kur izvilkt ārā šitās spēles? Tēvam jāspras, viņam ir sarežģīts. Ejo, nu klausies, es tev pie vārdu turēšu. Tur man vēl bija iesauka Čārs Bārklīs. Man komentētājs saukā jau par Čārs Bārklī. Un tam mums vienmēram viņiem gāja līdzīgi. Te viena spēle zaudēm, te viena spēle vinnēm, te šitā te. Bet jūs varat būt topā, jo 86. gadā arī. 85. 86. mums gāja līdz tagad izlases treneris arī bija, jā, tur tā kā kompānija spēlē. Bija diezgan labi. Jā, tur mums labi mači gāja. Labi, tad, kad tu, nu, sāksim ar to, ko tu pareizi darīji vai ko tu nepareizi darīji, teiksim, ņemot vērā jaunajam Edgaram Krūmiņam, teiksim, līdz tiem pašiem, nu, varbūt tiem 12-13 gadiem. Ko tu varēji vēl vairāk izdarīt, nekā tu izdarīji? Pie kā tu vajadzēji vairāk strādāt? Puh.
Varbūt, es nezinu. Grūti pateikt, ko es nepareizi izdarīju, jo es olimpiskais čempions. Pareizi, bet jautājums ir viens. Tas bija tad. Tas Jā. Bija padomu laika. Tur bija sistēma viena. Tagad ir padomu, Latvijas laika, kur katrs trenēs pats par sevi. Kādu padomu tu dot, kā vajadzētu gatavoties nākošajiem olimpiskajiem čempioniem šī periodā? Nu, ar neatlaidību, ar cīņas paru un jebkuram cilvēkam, kur kaut vietu, kaut mazākā iespēja ir dota, mēģināt viņu izmantot. Labi, ir klasiskais basketbols, kur tu sāk un izveidojies par personību. Bet ir tagad 3-3, ko, kas ir olimpiāde un kur ir olimpiskie čempioni, viss. Tad var viņi sadalīt, kā tu ieteikti tiem jauniem sākt ar basketbolu vai tomēr uzreiz sākt ar 3-3? Grūti pateikt. O, tagad tu būs pirmais, kā saka, pirmnācējs. Dod padoms, tevim viss skatīsies. Ar to mūsu panākumu, es domāju, baigi daudz jaunieši gribēs būt to 3-3 spēlēt, bet nu, man liekas, ka pagaidām nav īsti kur, jo nav tur tā, tas viss infrastruktūra. Nav. Infrastruktūra. Jā, nav viņa attīstījusies un tur nekādas līgas, nekas nav tikai pa vasarām. Bet nu, mazēm noteikti, nu, sezonas laikā spēlēt 5-5, nu, un Vasaras laikā, kad ir brīvlaiks, nu, nebumbulēties un uzspēlēt to 3-3, jo tas attīsta vairāk individuālo tehniku. Piemēram, jūsu komandā, manuprāt, Miezis ar Lasmanu individuāli ļoti spēcīgi. Ļoti ar bumbu. Spēcīgi. Ar bumbu. Es, nu, arī Miezis pie manis ir trenējies, viss, nu, tad lielajā basketā tu tā nevar. Tur tomēr ir team defense un tur ir vēl 4, kas grib bumbu. Ja? Bet šeit ot, varbūt noraksturot divas lietas, ot, teiksim, Kas bija tas, ka viņš šitā uztrenēja to individuālo tehniku? Kur tas ir? Tas ir iedzimts vai tas ir uztrenēts? Nu, nē, tas es teiktu arī. Viss nāk no 3-3, jo mēs jau visi spēlējām 3, nu, izņemot tā, mēs spēlējām visi getiņu. Un, kad sākām trenēties, pie mums ir piesaistījies Raimonds Feldmans. Parādīja vēl visādas fīčiņas, ko viņi varētu izmantot. Un, nu, tagad viņi jūtās, nu, paši redzat, viņi laukumā abi divi, nu, divatā tandēmā viņi ir. Nu, nevēl viņam iesauki ir, jā, ka tas te... Kāds iesauks ir? Viņam ir, nu, Robins un aizvirs. Batmans un Robins. Un, viņi jūtās tajā laukumā ļoti komfortabli. Ļoti komfortabli. Labi, ja tev būtu tāda tehnika, kā viņam... Jūs nesaspēlētos, ja? Grūti teikt. Jā, mēs esam teikuši to, ka, ja būtu, nezinu, tur komandā 4 lasmaņi vai 4 mieži, tur, es nezinu, tur būtu rezultāts. Vienkārši mēs esam katrs savā pozīcijā, mēs zinām, ko katrs var, ko katrs nevar, un katram savu loma, un neviens pa viņu neapvainojas, un vienkārši pilda viņu, un tā kā Nauris saka, mums tas viss strādā tā kā šveidas pulkstenis. To mēs visi redzējām, un tas arī ir, mēs redzam arī to medaļu. Bet ir viena cita lieta, teiksim, ko tu gribētu kā spēlētājs, kurā pozīcijā pielikt? Nu, metiens tev es atceros arī, ka braucām ar VF spēlēt, nu, tā kā tev spēle aizgāja, nu, tev bija grūti nosekt. Bet kas tev vēl pašam pietrūkst, pie kā tev vajadzētu piestrādāt? Nu, pie stabilitātes. Nē, bet tiešām pie tā, pie moving un pie individuālas tehnikas. Nu, postgames vai vēl kādas lietas? Nu, postiņā, jā, tagad es vienkārši, tagad tik nesen un sāku, man ir postā treners likt, lai sēs spēlēt. Raimonds? Raimonds, jā, jo, nu, ja samainās pat mazotalies postā paspējuši, tur kvalifikācija man tā kā, es tā izdomāju vienkārši, un tā kā man aizgāja, tad pie tā varbūt vairāk piestrādāt. 30 gados pie posta, jā. 35. 35. Māc posta, jā. Un tas ir labi. Jā. Bet kāpēc to nevarētu bernībā iemācīt šīs visas trīs lietas? Caurgājienu, piemēram, postgame. Tas viss, kas basketbolā vajadzīgs, apspēlēšana, soda, metien, nu labi, trīnīts tev ir iedzīvot. Tādā laikā jau tu ar to individuālo tehniku strādāšanu, vienlās, kad bija tāpat, nu, pašvaki. Tagad jau tas ļoti, nu, ļoti ir attīstījies un ir tāda individuālā treniņa un vispārējais. Agrāk jau tā nebija, nu, ja tev bija dos tas talants, tu tenīs treniņos kaut ko iemācies, tad bija. Tagad jau pavisam savādāk strādā. Labi, Jelgava. Jelgava tomēr ir pilsēta, kurā, kā var pateikt, nu, visi no Jelgavas, arī Kambals, Šneps, visi brauc uz Rīgu attīstīties. Tu tomēr paliki Jelgavā. Es paliku Jelgavā, jā, un nebija tādas baigās iespējas. Piedāvājums nebija? Nebija piedāvājums, nebija tādas baigās iespējas. Kāpēc viņas nepiedāvājums? Es tik grūti pateikt. Lai kļūtu olimpiskais čempions, ja tu būtu šādās gājas ceļa citādā. Varbūt būtu aizbraucis, varbūt nebūtu olimpiskais čempions, jā, kaut kā tā. Nē, bet, teiksim, kas bija tas, jo tu esi ļoti reti, kad kādā provinces pilsētā, piedod, ka pasauk Jelgavas ausko, provinces pilsēta paliek līdz pat, kā teikt, līdz pat šodienai, ja? Tas tāds unikāls gadījums ir.
A kā tu tur sev gatavoji un tā? Nu, tomēr, zini, vai braukāji visu laiku? Es negatavoju, es vienkārši gāju treniņiem un visu. Vienkārši trenējies? Jā, katru dienu gāju treniņiem. Un es, kad varbūt treneri var uzprasīt, kad bērnībā tur nevienu treniņu neizlaidu, jo vienīgais esmu apslims. Nevienu treniņu neizlaidu? Jā, ja es nevienu treniņu neizlaidu. Apslims vai kā, tā tikai tenī pašā brīdī arī nu, rāvos nu, slims, bet tad mammas un mammas saka, tēt, ka nu, nevar, ka veselība ir pirmā vietā. Tad... O, arī pareizi. Veselība pirmā vietā, vēl viens. Tad sabaidās so... sēdēju mājās, kamēr izārstēs, un tad atkal gāju ar tiem treniņiem. Tātad, kā tu domā, kas tev lielajā basketā pietrūk, tomēr, lai tu varētu kaut kādus vairāk sasniegt mērķus? Nu, tik Latvijas nacionālā izlasē, piemēram, vai junior izlasēs, jā. Grūti pateikt. Saku, nu, es teikšu to stabilitāti. Bet tev tev viss ir, principā, tev ir augu. Nu, labi, jā. Kas ir stabil? Jā, atgriežoties pie Olimpiādi, tev lamāja pirmās piecas spēles, tev lamāja, ka tu... Es arī sapu citu teicu, nu, ja Edgars sāks spēlēt, tad problēmas nebūs, jā. A kas tur bija sākumā? Tev tā stabilitāte pietrūka vai tu biji nebija formā nē, vai kas nē, tev bija? Nē, nu, formā es biju tādā, kad vēlamies, ka labākā vai formā tas būtu jaunībā. Es nezinu, it kā visu darīja, kā bija, un tos metiens visus, ko es meti, nu, man likās tā, kad viņi visi, nu, viņi ir iekšā. Tur visu laiku ārā, un es nezinu, kaut kā negāju. Ja? Gan jau, kad viss sanalizējas arī bija, zin kā, un gribas, ka tomēr tenī olimpiadē nostartēt pēc iespējas labāk. Plus vēl, zin kā, visu laiku uzliek to nastu to, ka trīniekā jābūt. Un, zin kā, komandā spēlēt, kad, nu, kur četri spēlētāji un ja, trīs nu, to savu spēle, un tur viens tā kā krīt bišķi ārā, tiem pārējiem jau var grūtāk ir. Un tad, zin kā, arī bišķīt bišķi krobu uz sevim par to, ka es nevaru palīdzēt komandai. Un tā, bet, nu, Čaļi, tev atbalstīja? Protams. To, ko Čavars pateica, klausies, es godīgi sakot, ne vispār neesmu dzirdējis. Es tikai dabūsiet pa purnu. Un diezgan precīzi, kā tu noreaģēji? Uzsauc viņam kaut ko? Mēs gardi pasmējāmies, jo jā, mums tie pēc spēles tās intervijas, jo, nu, visi baigi atbalstīja mums to, ka vienkārši viņam patikās tās intervijas, jo mēs esam tādi, kādi mēs esam, un mēs sakam visu to, kas ir uz mēles. Nav neesam ne samāksloti nekas. Tu spēlēji Jelgavas komandā, un kurā brīdī tad tas klikšs notiek uz to 3-3? Kurā brīdī? Tu atceries? Nu, kad tu vairāk to lielo basketu nespēlēs, spēlēs 3-3. Bija tāds periods? Nebija tāda perioda. Tāda perioda nebija. Bet tu visu laiku, cik tu esi tagad? Nu, bija 5 gadus tu esi iekšā, jā. Iekšā 3-3. Tas jā. 30 tu mauc, ja? Nē, es maucām spēlēju to basketu, nu, profesionāli to 5-5, un... Uz 30 gadiem, kad es to pēdējo gadu nospēlēju Igaunijā Valgā, es tā kā gribēju beigt, vispār, nu, to basīt, jā, un tad man zvanīja Dins Ušvils no Jelgavas, un viņš man piedāvāja, nu, tā kā pierunāja, lai es uzspēlēju to vēl vienu gadu Jelgavā, LBL2 komandā, un šeit, tā kā varētu tās basketbola tradīcijas tā kā atgriezt. Es tur lauzos, beigās piekrit. Piekrit, mēs izcīnījām čempionu titulu. Es un tikai tālāk, ja? Nu, pirmo vietu bet, ja? Jā, tad es vēl dabūju tā MVP balvu. Un vēl noreku skaists nobeigums. Un jau gribēja, lai karīt tev. Jā, viss. Un tad man uzrunāja Raimonds Elbakjans ar savienību, kad ir Eiropas čempionu kvalifikācija 3-3, pa cik tu esi getiņā, tur esi laiku spēlēs, un esi no bērnības esi streetbolā iekšā, tad tev tā kā nu, pieredzēšu, vai tu būtu par, tā kā aizbraukt uzspēlēt uz Andoru. Vienkārši aizbraukt. Ar ko? Ar ko? Nu, man nosauc ar Čavaru, Miezi, bet tenī brīdī bija, es negribu samalot, bija laikam Zēbergs, bet tad Zēbergs kaut kā viņš kaut kur bija projām, un paņēmām Lasmanu. Ot, cienījumies skatītāji, tā veidojās četrinieki lielie. Tātad tu jau biji pabeidzis, ja? Jā. Vienkārši Lasmanu no kuģa novāc, ja? Kurš tavoja, ja? Jā. Un tā jūs sausies. Tas ir liktenis? Tas ir liktenis? Nu, laikam jau jā. Jā, nē, bet šie stāsti, es domāju, te jau daudz, ka jūs izcīnījāt čempionu titulu, ļoti daudz runāju, ka nu, vajadzētu uzņemt tādu pašu filmu par jums kā sapņu komandā, jo tie stāsti, teiksim, tavs stāsts Jelgavas, Zāgan arī trenēs, es zinu, teiksim, ko viņš ir gājis. Lasman ir nointervēja tāpat arī. Naurim tik viegli dzīvē nav gājis, un tagad jūs visi tā kā sanākat, un jums tas izveidojās. Ja? Tad, kad jūs sanācāt kopā, bija kaut kādas idejas, nu, več, kaut ko mēs varam. Olimpiāda vēl spīdēja vai vēl nebija? Nu, nē, tad jau vēl nebija arī paziņots, ka būs olimpiāda. To paziņoja tikai pēc, nē, tā kā virziens aizgāja pēc Eiropas čempu kvalifikāciju, un pēc Eiropas čempu, kad mēs izcīnījām pirmo Eiropas čempu 17. gadā, tad uzreiz tur pāris dienas pēc pateica to, kad viņa būs olimpiādā.
Jā, tas var unikāli, tāpēc, ka nu, Olimpijā 20. Gadā parasti jau 5, 6, 7 gadā ātrāk paziņo un tik ātri paziņo. Un jā, nu, baigi nopriecājāmies, bet vēl nezināju to formātu, cik, kas komandas būs, nu, ko, bet tas, ka nu, tas visu... sportlēts, Ok, iesim to 17. Gadu, kad es izcienētu Eiropas finālu, nu, nu aizbraucāt, kas tur bija, nu? Pretinieki. Mēs sākam aizbraucām uz Eiropas čempionu kvalifikāciju. Jā, nu uz to kvalifikāciju. Uztaisījām divas treniņas, jā, un nu, mums jau nebija ne treners nekas. Un, un nu, sākām vispār tad, iedziļināties, tad 3-3 vispār, jo tad pastējāmies YouTube, tur tāds dažas spēles, kaut kāds kombinis tur divas paņēmām, kaut kāds divas paši izdomājām un sākām spēlēt. Un aizbraucām uz to Eiropas čempionu kvalifikāciju. Un četrtā un Jānis Āra ieejam iekšā. Un čekoties iekšā, iečkojamies, un mums saka, no, kad pārējai nāk, kad pārējai būs klāt, pārējais stavs. Es saku, kāds pārējais stavs? Reku, četri spēlētāji ir, reku, vēl viens menedžers. Mums vairs, nu, it kā viss esam. Tad jau uz mums noskatījās, tās čība pastījās, pasmaidīja, nu neko, un tad sākām spēlēt. Kā gāja kvalifikācija uzreiz? Kvalifikācija, mēs arī kvalifikāciju novinājām. Jā, bet tā spēle pat, nu, pretinieki nezināja, vienkārši gājāt un maucāt. Un mums tur vispār tad nebija... Mēs tagad nekāds skautings, nekas? Nekas nebija. Mēs vienkārši nācāt un maucāt, jā? Jā, mēs jau paši smējāmies, mēs skatāmies tās spēles, un, nu, riktīgs bārdeks, riktīgs kaus. Agnes izcīna bumbu, met ārā, mēs uzreiz metam trīnieku. Agnes izcīna bumbu, met ārā, mēs uzreiz metam trīnieku. Bet, nu, tā spēle gāja, mēs visi svinējām. Bet tas ir... Un tad, kad es arī pats sāku spēlēt, es arī 3x3 es spēlēju, es arī pašā 90. Gadu sākumā, Jā. Un es sapratu vienu formulu, kad viss tā, nu, tas, kā var pateikt, tā priekšrocība ir tad, ja tu ātri izmet bumbu un metiens trīnītes. Tas ir tas. Ar to jūs arī paņēmāt diezgan nu, daudz, jā? To, to pirmā piespēle. Pirmos divus gadus, jā, tā bija, mums nekas īsti tur baigi nemainījās. Labi, kas pamainījās laika gaitā pēc šī, kā taktika pamainījās jūs? Nu, sāka nākt nopietnāk pretinieku pretī, protams, un tur pavisam savādāk aizsardzība bija, un vairs nebija, nu, tas viss tik viegli. Nu labi, teiksim, visur switch notiek, ja, gandrīz. Maiņas nekādi bija, maiņas bija, jā, un arī... Step out nav, ja, vai kaut kādi. Skatījās pie bloku likšanas, agrāk varēja tā kā rupjāk, nu, liec bloku atgrūt, un tu uzreiz pasiņi, nu, iemet no apakšs, jā. Tagad jau skatās to bloku, nu, tur baigi daudz liek tos uzbrukuma piezīmes dod, un tagad viņš diezgan ir pamainījies, un diezgan vairāk tīrāks palicis, jā. Tīrāks, nu labi, tas 17. Gadā tur elkoņi ar gāju. Jā. Gājis. Nu labi, nu tev kārtīgi iedeva pa zupiem vai ko, kas notiek? Jūs tur kauties arī vai nu, kā? Nu nē. Tur jau tiesneši, un ja iedeva tur kārtīgi pa zupiem, tur tās nesportiskās piezīmes. Ir, tur tomēr tas jau, tad jau 17. Gadā viss tas bija. Jā. Nu kā viņš, var, teiksim, tas basketbols tā attīstījies kopumā, skatoties uz lielo basketbolu? Jūs arī skatāties visu tos tās tehnoloģijas apspēlēšanas un tādas visas lietas? Nu, cik jā, daudz? Nu, jau, Raimonds jau tomēr ir jā, klasiskais treneris. Mums arī ir, nu, ik pa laikam viņš taisa tās individuālas treniņas ar katru strādā, tad viņš katram parāda kādu fīčiņu. Nu, viņa pozīcijā. Man, nu, uz to metienu ar to, kā labāk darīt naurumu uz apspēlēšanu, Lasmanim atkal arī, nu, uz to metienu, nu, visādas tos soļus jaunos, jā. Tā kā, nu, tā kā strādājam. Nu, cik var tā tehnika nostrādāt lielajā basketbolā? Es nezinu, es no lielā basketbola tur jau baigi nekas neatšķirās. Nu, es saku tāpēc, bet jā. Kāpēc tad viss prasa, nu, klausaties, jūs... Nu, vismaz, nu, viņi tur 3x3 viss ņem priekšā, te vispār 5x5 netiek, zini, LBL. Mēs jau neesam spēlējuši. Jums nav doma uztaisīt četri un paņemt vēl kaut kādas? Mēs jau bijām smējāmies, mēs teicām to, ka, nu, nebūtu tā sezona tik intensīva, varētu A un B sastāv salikt kopā, uzspēlēt tādī kausā. Bet, nu, tā sezona iet. Es domāju, skatītāji būtu. Jā. Es domāju, vienalga, kur jūs uzlikt zāli, bet pilnu uzreiz interesi pēc nāk skatīties. Grūti pateikt, bet, bet tas būtu actions. Es domāju, tā, doma nav slikta. Es domāju, ka neko viņi nevajag pazaudēt. Tālāk. Jums, nu, kā jūs trenējaties? Nu, interesēt, teiksim, tas treniņu darbs. Cik daudz jūs fiziskai sagatavoties vēl tie, cik daudz psiholoģiskai tur tā tālāk? Nu, psiholoģiskais mums tā tie treniņi nav, bet fiziskajā un tie basiešu treniņi, tur saliek treners pēc grafika. Nu, pēc tam tad paņemsim, cik, lai jaunie 3x3 centsoņi ziņa. Tad kā jums normāli treniņu dienu paiet? Cik jūs esat trenējies, ko jūs darat, kā jūs darat? Nu, sagatavošanas posmā mums bija, cik sanāko, 9 treniņu laikam nedēļā. 9 treniņu nedēļā? Tad, no rīta 6:45, vakarā 7:00.
Nu arī 6.45. Kāpēc 6.45? Tāpēc, kad mums vajag sparing partners. Un sparing partneri bez sastāvs. Bez sastāvs visi strādā. Un lai mēs dabūtu sparing treniņu uz treniņu. Mums sparing partneris dabūtu uz treniņu. Nu, būtu pret ko spēlēt. Tad mums ir jātrenē 6.45, lai viņi pēc tam notrenēs un viņi iet uz darbu. Tie sparing partneri ir adekvāti? Pro. Jo, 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 nu, tādā mums... ziņā, kāpēc jums nepaņemt kaut kādas tur basketbola tādas labākas zvaigznes un viņas izsaukt? Neviens negrib nākt. Dabūt iekšā. Es domāju, tagad olimpiskos čempions apspēlēt gribēs, un daudz. Grūti pateikt. Labi, treniņš tur 6:45-7, nu, piecelties 5:00. Nu, tas ir treniņš, stress treniņš pēc būtības. No rīta ir stress treniņš. Nu jā. Tas varbūt tas arī tas ir tas psiholoģija. Varbūt arī palīdz, jā. Ja no rīta zin... jau celies ar tiem nikiem. Jā, es izstāstīšu vienu lietu, kad man arī treners tāds bliks bija, un kad viņš taisīja šos treniņus naktī trijos, modināja un lika presīgi sekt un spēlēt. Jā. Nu, tie stresa treniņi, kad tu iesi jau. Jā, un ja, ot, tu, ot šeit ir varbūt viens no jūsu panākuma atslēgām? Iespējams, ļoti iespējams. Neesat analizējušo, jā? Neesam, bet nu, es tagad, kad sāku runāt, es... varētu arī tam piekrist. Nu, kurš šodien miljonārs piecelsies 6:45 trenēsies? Nu, piedom man, nu, viņš tik teica, es tik var 9:10-11, ļaujiet man pagulēt. Ja? Un tā visu laiku gāja, ja? Pēc būtības? Visu tikai... laiku, visu laiku gāja. Nu, kā treners parādījās, un kā mēs sākām iet uz to tā kā olimpihādi, tad jā, nu, cik sanāk divi pusgadi mums gāja tas no rīta 6:45. Nu, baigi. Šitas ir galvenā atslēga uzvars, manuprāt. Tālāk, fiziskā sagatavotība, cik daudz jums ir? Oskars strādāja jums? Nē, Oskars mums ir fizioterapeits, mums ir, mēs piesaistījām jau arī uz pēdējā, nu, kad mums Oskars ieteica, Dāvs Feikners, noteikti daudz zini, viņš bijis Latvijas izlasēs, un Ogrē ir treneris fiziskā sagatavotības. Nu, pie kādas metodikas pieturēties? Oj, viņam ir cik daudz jūs strādājat fiziski? Nu, piemēram, ja 9 treniņi ir... Kopā nedēļā parasti, kad mēs gājām to sagatavošanas posmu, bija tā, kad sezona sākās. Nu, piemēram, pagājušajā gadā mums bija, nu, tad olimpiāde atcēla, mums bija tie FIBAS turnīri. FIBAS turnīrus mēs nospēlējām, un mums Ragni tikai iedeva 2 nedēļas brīvu, pat cik mēs veci esam. Mēs daudz brīvu nevaru dot. Un mēs no 4. janvāra kā sākām, un tad pie Dāva Feiknera mēs trenējāmies. Vispār basīšu treniņu nebija pusotru mēnesi. Tad dabūjot to bāzi. Jums mēnesi, testi jā. Bija? Testi? Jā, viņš visu laiku testi liek. Mums šodien testi neviens netaist, tāpēc baigi interesanti. Viņam ir ļoti daudz visādi testi. Nu, pastāk, kaut... Lecieni visādi, nu, visādi lecieni testi, nu, vairāk. Ar divām kājām, ar vienu kāju, tur no puspietapiena, no pietapiena, tad ar celšanu viņam tur arī visādi tur tie ir tās uzpariktas uzliekot, cik uzcel un kādā ātrumā uzcel un... Vispār, nu, teiksim, tā programma bija ļoti plaša, ja? Jā, jā. Pats jūti to efektu? Nu, pēc tam, kad tagad bija jāspēlē, tad, protams, kad jūti. Tad, nu, jūs sākat ticēt tiem fiziskās izlietos treneriem. A pirms tam? Jo, es saku, mēs pirms tam vēl bija turnīrs Francijā, un pirms tam bija vēl turnīri tenī Krievijā, un kad mēs jau sākām bažīties. Kad mēs spēlējam un mēs vispār nevaram uzspēlēt un rezultāta nav, tad ir pašā Nīderlandes distās vispār nu, nereāli, kad nu, vispār nevar viņus apspēlēt. Tad bija šitas te, ja? Šitas te uz leju un pēc tam uz augšu. Nevar apspēlēt, jā, tad austriešus nevar apspēlēt, kas jauna komanda parādījušos beļģus. Tu mēs sakam, treneri mums kaut kas ir jāmaina, tāpēc, kad, nu... Panika sākās, jā? Jā, pakaļā, tāpēc, kad tuvojās olimpiādu un... Tu viens neko nevar izdarīt. Jā, mums taču vajag tikt uz turien. Un tad treners mierīgi ar vēsu galvā, divi treneri teica to, ka nomierinties. Mēs ejam, tātad nu, viņam ejam, bija kaut kāds cikls. Jā, viņam ir plāns. Tātad skritu. Oh. Viņam bija plāns, viņi izstrādāja jā, ar olimpiskās vienības cilvēku, ar treners Feldmans un Dāvis Kauls un Oskars Urbanovs 4. Viņi izstrādāja plānu. Un tā arī bija, ka mēs bijām olimpiādē pašā augšā. Bet zini, ļoti bieži es ar kā sportists, jā, ja tu netici treneriem, jo vien brīdī sākās tāda maz panika. Panika. Jā, maz panika un varēja aiziet uz otru pusi, jā. Principā. A kas bija tas, kas saturēja to, ka jūs noticējāt tiem treneriem? Nu, mums īsti nebija variants. Mums bija jātic. Ja viņi saka, tad viņi saka. Nu, tas plāns gāja tāpat, kā viņi bija ieplānojuši. Un mēs pie tā pieturējāmies un ir rezultāti. Jums šī visā posmā bija daudz krīzes momenti. Ja? Nerunās tātad pa olimpiādu, bet jā. Pirms tam arī bija tā. Nu, bišķiņ un būt pieturēs. Zemē. Tad, kas bija tas, kas tajā brīdī jums lika saņemties? Nu, un to rezultātu vēlamo dabūt. Kas bija tas ticība, kas bija tas tāds, kas īpaši? Mēs jau nekad neesam padevušies arī, nu, pie jebkura rezultāta. Kaut to mums iet slikti, mēs tāpat cīnāmies līdz galam.
Mēs arī redzam ar to, ka mēs esam zaudējuši tos, nu, var teikt, nu, tur nav variantu, esam zaudējuši to, it kā to spēli, bet viņi pašā brīdī mēs nepadodamies, mēs cīnāmies un beigās vēl to spēli vinnējam. Nē, bet tagad izstāst, no kuriem latviešiem, kuriem mūs visos sporta veidos pēdējā minūtē, pēdējiem metien, jūs esat pilnīgi pretēji tam mūsu latviešu mentalitātei. Kas ir tas? No kurienes tas ir? Kā to var dabūt? Nezinu, varbūt tas nu, vienkāršums no cilvēka. Tu domā, tas vienkārši neko daudz nedomā, strādā un gaida rezultātu. Jā, es tāds kāds tu esi un mauc. Nu, tā kā mēs saucam sevis nu, pa zemniekiem. Nu, es mauc, neteikšu, ka tagad kāds var saukt jūs pa zemniekiem katrā gadījumā. Mauc un darma savu darbiņu un viss. Labi, teiksim, mēs arī redzam šobrīd arī jaunatni ļoti daudz specializējās. Nu, strādā nu, ne sevišķi, kā var pateikt, dažādi. Ja? Teiksim, ko tu ieteikt visiem jauniem sportistiem, kā vajadzētu gatavoties? Vai tikai bumbiņu dzīt, vai tomēr nodarboties ar vairākām lietām? Nu, ko tu no savas pieredzes ieteikt? Ar vairākām lietām vajag nodarboties, es uzskatu. Nu, ko tu vairāk? Tu biji basketbols, ko tu vēl darīji bez tā? Futbolu spēlēju, floorbolu spēlēju, ko vēl es darīju? Nu, es visādi sporta veidi spēlēju. Ko likt to darīja? Jā. Nu, mums šodien jaunatni ko dara? Viņi jau tikai kā paņem bumbiņu, tev arī beidzās pastāvēt. Skatos, jā. Jā. nē, vajag. Es uzskatu, ka vajag ar visu nu, nodarboties. Un, ja ir iespējas tikt pie treneriem individuāli strādāt, tas to, protams, arī izmantot. Bet, jā, un tas, nu, tas es domāju, ka ļoti palīdzēs. Cik daudz ir vajadzīgs spēles vispār? Tas 3x3, lai ļoti daudz, vidēji vai maz? Ļoti daudz. Ļoti daudz. Ļoti ko, tas, daudz. Nu, ko tās daudzās spēles dod? No rūdījuma vai pārliecība. Ko? Pārliecība, jo mēs tagad ar mums tas spēles stils ir tāds, ka nu jau kā sāk serbiem parādīties. Ja pirmos gadus mēs spēlējām tā, ka nu, ja bišķīt ir mīnus, mēs mēģinām pēc iespējas ātrāk atcisties, mēs tos trīspunktniekus. Jā, un mums tad... tur bieži vien neizdevās, nu, mēs tur sadegām. Bet tagad mēs vienkārši turpinām spēlēt to mierīgo spēli, pa punktiņām vākt. No kurienes tas? No kurienes tas? Spēļu pieredze. Četri cilvēki, viens jau zin, kā, tad jūs visi esat tā, kā var pateikt, jūs visi vienā vagonā un visi domājat vienādi, vai tomēr ir kāds trakais, kas... Visi domāja vienādi. Bet tur ir tādi trīnīši iekrīt, tādi trakie, un kas tas neko, ir? Tā ir meistarība? Teiktu arī, kā meistarība. Nu, cities, protams, kad ir tā, ka trāpās tie saucamie zilie, bet nu, nevajag uzreiz panikt taisīt, vajag spēlēt, turpināt to savu spēli, ne jau visu laiku viņam kritīs. Nu. Tāpat kā agribā vēl, jo viņš nu, sāks mest garām. Ok, dažas vārdas tomēr pa olimpiādi, es tieši saistīts ar tevi, es nerunāšu par to kāju, par to es simt runājuši, tas ir skaidrs, tur tu esi parādījis, ka tu esi dzels vedis, bet viens tāds bija moments, ja, ko arī ļoti daudzi minūtes pārtraukumā, jūs bijāt mīnusos, un tu teici tādas vārdas, Džeki, mums vairāk tāda iespēja nebūt. Tu atceries to? nu, tas bija kvalifikācija. Es atceros pat Lietuvu. Mums vakar uzlika tiešādi atkal jā, un mēs baigi nosmājāmies. Tur bija daudz rupjāk. Kāpēc tu to pateici? Nu, es nezinu. Man likās tā, ka komanda ir tā kā bišķi atslābusi, un tas bija ceturtdaļa fināls, un bija ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Nu, mēs spēlējām pret Lietuvu, mēs bijām nospēlējuši, es nemaldos, 3-4 minūtes, un rezultāts bija 3-3. Mēs tā kā, nu, neesam pamodušies, bet arī pašā brīdī mēs jūtamies ideāli, un mēs to grupu spēli nospēlējām, nu, perfekti. Un nākošā dienā es vienkārši redzu to, ka tas spēles nav. Tad vienkārši... Bija sakrājies, un tad nācās brēkt virsū. Tu esi tas, kas brēc visvairāk? Nē, mēs... Nu, bet kāpēc tu tieši? Varbūt tie vārdi bija tās pagriezina punkts visiem. Vienīgajam Gorķis laikam izsita, jo viņi tā viss mierīgi sēdēja. Ok. Kurš jums tur emocionālākais ir? Nu, man liekas, ka es. Tomēr? Jā. Bet neizskatās? Nu, neizskatās. Nu, ja pa televizoru skatās, tad neizskatās. Jā, jo tur uz vietas jābūt, tad jā. Jā, es tur bļaustos vienmēr, ka es tur uz mājiņu sēžu. Nu, ko? Čempions ir izcīnīts. Kas tālāk? Vai tad viss pabeidzies? Vai... Nē. Ko jūs domājat darīt? Ir viena lieta. Sportiskā otra ir nu, 35 gadu. Piedod man, es 30 gados vairāk uz bumbu nevarēju skatīties profesionāli. Nu, te šis sportēts ir bišķi savādāk. Ja es te 30 gados gribēju beigt to 5-5 spēlēšanu, bet tad šito es nevaru tā pateikt to, ka es nevaru skatīties virsū. Jo atbraucot uz to turnīru, cēšķi vēl novinēt, Tas šis nu, sporta veids dod tādas emocijas, kad nu, viņi gribās spēlēt, un kas nostās tās spēles, jo projām vēl tā zosāda cerās. Vēl ir, jā? Jā. Vēl un, ir azarts, jā? Ir vēl azarts. Tad vēl nākuša olimpiāda? Nu, to mēs skatīsimies. Skatīsimies, jo galvenais jau ir veselība, kā mēs visi zinām. Tas ķermens. Ķermens, jā. Ķermens, jātrenē ķermens. Vai kaut kādas tādas, nu,
Nu, ir visiem tur kaut kāds čeļiem. Kā ir vispār ar tām traumām? Ir kaut kāda kardināls traumas vai ir tāds sīkās? Mikrotraumiņas visādas. Bet nav tāda, nu, kaut kāda tur bija, Lasmanim bija operācija arī ceļiem. Nu, viņam it kā, ne jau ceļ, viņam bija kājām, potītēm, jā, viņam it kā vajag taisīt otrai potītē, bet, nu, pagaidām viņš mauc, jo, nu, to operāciju jau jebkad var uztaisīt. Pēc Parīzes olimpiādas, jā. Es domāju, kad uztaisīs pat šitā sezonas. Jums ir kaut kāda garantēta vieta kolumbiskajam čempionim uz nākošo Parīzi, vai kā tur ir tā formula? Grūti pateikt, jo pagaidām to formulu mēs nezinām, un viņam nav vēl nekur pieejama. Sarunā ar Elbekanu viņš man pateica tādu frāzi, aiz jums nav neviena līdzīga spēlētāja. Tas nozīmē, jūs atnākat un tas sporta veids pagrims? Ko jūs darīsiet? Noskatīsieties un pakaifosiet? Mēs bijām vienīgie? Nē. Man ļoti to negribētos. Mēs esam runājuši un mums tiešām negribās tā, kad, ja mēs aizējam projām, kad nav neviena, kas, nu, nav tās sistēmas, kas varētu to sporta veidu attīstīt un lai būtu, piemēram, nezinu, uz aiznākošajām tam olimpiādiem būtu, kas mūs aizstāja. Nu labi, tad, ja tu redzi, ka nav nekas, ko tu pats varētu darīt? Tu gribētu iet palīdzēt trenēt vai kaut kā? Vai nē, tu, trenēt vai... noteikti, ka nē. Uz treneri tev nevajag, jā? Nē. Nu, kas tu, menedžers? Menedžers varbūt, bet nu, ja tu visu vairāk bļauj, tad tu gribi būt priekšnieks, no? Priekšnieks, bet trenēt man nav tik laba tā nervu sistēma, un es neesmu tik liels fanāts, lai būtu treners, ja tur tiešām ir jābūt fanātam. Nu labi, jūs tagad, kā saka, vinēt olimpisko medaļu, labi, kā saka, atzīmējāt visu to. Bija kaut kāds tāds teksts, a, ko darīsim tālāk? Bija kaut kas? Vai par to nerunājāt? Nebija tā teksta, jo, kā jau, nu, kas visi sako līdzi, visi zina to, ka tagad tikai reāla sezona sākās. Olimpiāda ir beigusies, bet sākās FIBUS turnīri, un viņi ir tagad ir diezgan daudz un diezgan saspringts grafiks, un mēs tagad ejam to sezonu. Tagad tikai tā sezona sākās, un mēs ejam to sezonu, un tad pēc sezonas, decembra beigās, tad mēs... Tad sāksiet domāt par plāniem. Tad arī sāksim par to kaut ko domāt. Jā, tagad nav laiks domāšanām, ir jāmauc tālāk. Un, jā. Jūs komandā esat 5 cilvēki. Vai jums nevajadzētu tā, ka līdz Parīzē būs jums komandā 7 cilvēki nosacīt? 7 nevar. Nē, nu tā. Vismaz... 6 pieteikt. Nē, es runāju tā, nu, treniņu procesā. Bet mēs jau esam. Mēs 7, esam A un B sastāvs, mēs esam 10 cilvēki. 10, principā. Jā. Nu, te jums kaut kas notiek. Ir, kas tev aizvieto tā? Jā, Artūrs Strēlnieks. Strēlnieks. Ir kas Strēlnieka aizvieto? Nav. Tur ir tā lieta, ka sezonā, uz to gadu var pieteikt komandā 6 spēlētājs. Kurš ir sastājis? No 6 mēs nevaram pagaidām ielikt. Nu, vat par to es prasu, kurš ir sastājis? Bet mēs pagaidām neliekam, jo mēs skatāmies. Mēs skatāmies, piemēram, nu, ja Agnes, piemēram, izkrīt, nu, vai Strēlnieks. Tu es ceru, ka tad sanotīksies, tad es varu iet iekšā, bet ja Miesas izkrīt vēl Asmans, tad mums vajag meklēt viņu, kas viņu aizvietot. Jā, mēs nevaram teikt ielikt garo, piemēram. Klausies, nav tā, ka tagad tie basketbolisti visi laizās, ķipa, mēs arī gribam, nu, tie, kas nav sasnieguši tos augstākos mērķus, grib pie jums pieteikties. Nav tāda šobrīd? Grūti pateikt, tas jāprast trenerim ir. Vai ir kaut kāda viņam zvana bijuši, vai mums pagaidām? Nē, bet kā zvana? Tev liekas? Nu, tas nav tā, ka jūs tagad esat pāri, jūs esat 4 olimpiskie čempioni. Latvijas vēsturē tikai viens olimpiskais čempions, Igors Miglinieks, principā. Nav tā, ka jums ir kaut kāda tāda... Tagad tā, tie skatās, klausies, ar tie, ko tur sasniedzam, mēs tad neko, vispār mēs tad par kvalifikācijām. Nav tā? Nē, es Nē, bet basketbols kā pret jums attiecās tādu labu līgu? Nu, es neesmu saticis neviens basketbols. Neviens acīs arī neteiks. Protams, neviens acīs neteiks, bet es domāju, ka nu, nevajadzētu nekam mainīties. Nē, bet tu iedomājies, tie basketbols, kur pelna 100 reizes, 1000 reizes vairāk, jā? Bet jūs dabūnat to, ko viņi nekad nedabūs. Nu, nevar būt tā, nu klausies, bet nu tagad varbūt tie čaļi, kas te šaubās, ies uz 3-3, nevis uz lielo basketbolu. Jūs tagad esat, nu, tā kā beach volejbols. Es domāju, ka viņi noteikti neies 3-3, viņi spēlēs to savu sporta veidus, jo viņam ir līguma un vispārējais, bet kā viņi tagad uz mums skatīsies vai ko, man grūti ir pateikt. Nu, katrā ziņā mēs paliksim tādi, kādi mēs esam, vienkārši parasti, un mēs turpinam savas gaidas tālāk. Ok, man arī, es neteikšu, kurš teica, pēc sezonas, nu, ka pēc šīs olimpiskās sezonas, kad jūs sāks pirkt spēlētājus kaut kādiem klubiem, nu, teiksim, var aizvilkt gan Miezi, gan Lasman kaut kur samaksāt uz kaut kādām tur bagātām valstīm, labi samaksāt. Ir tāda versija? Protams, ka var, bet vai viņi paši piekritīs, vai viņi gribēs braukt projām? Nē, jautājums, cik ir tā...
cik ir tā, kā var pateikt, nu tā, cik tur var samaksāt un cik, ko jūs te var dabūt, cik ir procentuāli, nu labi, jūs esat, jūs apmēram zināt, kādas tur grozās. Tur ir tad, ka mēs grūti mums pateikt, jo mēs neesam saskārušies un neesam dzirdējuši tur neviens, kurš man arī, to teica, ka tā, tā nē, ir ka būs piedāvājums. Aizbraukt uz Japānu, var būt, iespējams, jā, bet pagaidām tā, kad piedāvā līgumu, neesam saskārušies. Runāt ir runā, bet līgums un galdā tāds konkrēts piedāvājums nav bijis. A, kas notiks, ja kāds aizbrauks? Sūd būs, ja? Nē, kāpēc sūd būs? Mēs jau turpināsim valkt, visi jau neaizbrauks projām. Labi, tas bija Edgars Krūmiņš, olimpiskais čempions, kurš spēlē basketbolu, tā nejauši pārdomāja, pārgāja 3-3 un kļuva olimpisko čempionu. Paldies, Edgar, kā atnāc, pasveicin čaļus un, kā saka, turēsim par jums īkšķi. Paldies. Uz atdešanos. Paldies. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.